slāvu cilts tautu staigāšanas laikā pamazām apmetās uz dzīvi tagadējās Krievijas rietumu daļā, virzoties pa diviem ceļiem, vienu no Kijevas uz mūsdienas uzdaļu un Muromu, bet otru no Polockas uz Novgorodu un Rostovu. Viens no šiem viļņiem bija vikingi, kuri bija jūras braucēji, lopītāji un tirgotāji. Divi citi viļņi bija mauri un turki. Pēdējais bija islama karotāji, islama reliģijas un tradīcija izplatītāji. Bez šiem migrācijas viļņiem, kas būtiski ietekmēja vēlāko Eiropas etnisko struktūru, pastāvēja arī mazākas migrācijas devas. To skaitā avāri, proto-bulgāri un hazāri, ka šo etnisko struktūru vairāk vai mazāk koriģēja. Kas nav ēdis, lai paēda, kas nav dzēris, lai padzēra. Migrācijas pirmsākumā 5. Gadsimta sākumā Eiropa etniski un kultūras ziņā pārstāvēja divas lielas grupas – romieši un barbari, kur pēdējie pamatā bija ķelti, bet vēlāk ģermāņi. Man atmiņā uz ausi sena, vet sen norvēģu dzeju par Ragnaroku. Brāļi cīnīsies un nogalinās viens otru. Māsu bērni iztukšos radniecību. Pasaulē tas izskārbi nepamatoti, cirvju laikmets, zobeni laikmets, vairogi ir sagrauti, vēja vecums, vilku vecums. Pirms pasauli iet uz beigām, neviens cilvēks nežēlosies par citu. Tas izliekas par liktenīgu cilvēku dzīvības asinīm, ar sarkanu krāsu nokrāso mājas, melns kļūst par saules stariem vasarās, kas seko laika apstākļi visi nodevīgi, vai jūs joprojām cenšaties zināt un ko. 1185. Gadā Zemgaļu uzbruka Vācu jaunasteltajai mūra pilī, Ikšķilē. Tobrīd Zemgaļu kaimīgi pagāni izdirduši par akmeņu celtni un nezinādami, kā akmeņi sastiprināti ar javu, ieradās ar garām kuģu tauvām, un savā vientiesībā domāja pili ievilkt Daugavā, bet stopnieki ievainot un cietuši zaudējumus atkāpās. Tā notika apraksti Indriķa kronikā. 1232. Gadā Zemgaļa deva ķilniekus Rīgas bīskapam. Vācieši atjaunoja mežotnes pili. 1243. Gadā līdz 1250. Gadam pavests Inocents IV. Izdeva sešas krustakaru bullas, kuršu un Zemgaļu pakļaušanai. Sirojumi, savstarpējie kari, uzbrukumi un aizstāviešanās laiks. Aprakst par senlatīs sabiedrību. Ne tikai rada priekšstatu, ka karošana bija cilvēka ikdiena, bet arī liek domāt, ka cilvēki atbilstoši savam laikam bijuši visai turīgi. Lai nodrošinātos ar labiem ieročiem, nācās ieguldīt krietnes līdzekļus. Lai uzturētu sevi labā formā, nācās ieguldīt laiku. Tas rada priekšstatu, ka kara draudzes loceklis bija pietiekami turīgs, lai iegādātos pārtiku savai ģimenei. No zemkopja un pats varētu veltīt laiku militāriem treniņiem,
Baltijas zemju sabiedrība pirmajā un otrajā tūkstošu gadu mijā ir bijusi visai militarizēta, taču domas dalās vai karavīrs bija nepieciešamības gadījumā, bija ik viens kopienas loceklis spēka gados, vai tomēr karadrauds bija piederīgi pie kopienas elites. Tieši tagadējās Rietumu Latvijas sabiedrībā bijis augstas militārās organizācijas līmenis. Bija nepieciešami pieredzējuši karotāji, kas var izplānot gan taktiku, gan stratēģiju. Ieroči kalpoja kā kopienas locekļi personiskās brīvības simbols. Tāda ir kopienas locekļi lielākā daļa. Sabiedrības virslāņa simboli. Vīriešiem no 10. Līdz 12. Gadsimtam bija prestiži ieroči, divasmeņu zobeni, maksts apgalumu, šķēpu gali ar sudrabotu uzmavu, kaujas vāles. Vismaz daļa vāļu lodveidi galvas bez dzelkšņiem atgādina zižļus. Šāds zizlis liecinā par tā īpašnieka augsto sociālo stāvokli un dištildību. Mūsu senči 13. Gadsimta sociālā ziņā bija ļoti stipri diferencējušies, un viņiem bija izveidojusies spēcīga augstmeņa kārta. Karadraudas locekļi nāca no augstākās sabiedrības, jo karavīram pašam par saviem līdzekļiem bija jāiegādājās viss, kas nepieciešams karam. Turklāt ieroči bija dārgi, jo dārgs bija arī metāls, no kur izgatavoja zobenus. Šķēpus, bultu, uzgals un citus karošanai nepieciešamas lietas. Vēl jāpieskaita tēriņu par kara zirga apmācīšanu un uzturēšanu, jo parasti darba zirgs kaujām un tāliem pārgājumiem nederēja. Lai veikli varētu meroties ar ienaidnieku uz kaujas lauka, tad iepriekš bija jāmācās lietot ieročus. Iespēja un laiks vingrināties kara mākslā bija tikai dažiem. Bija tikai tam, kam nebija ar rokām jāsagādā pārtika sev un savai ģimenei. Zobens ir bijis viens no svarīgākajiem tūciņas ieročiem. Tā garums pārsniedz metru un smagākos zobens cilāja ar abām rokām. Tāpat tūciņās liet noderēja šķēps un cirvis. Zemgaļa, līvi un latgaļa lietojuši šaurismens cirvis, savukārt kaujas vāli gan no ozola koka darināta, gan ar metāla galvu. Īpaši aktuāli bija cīņās pret bruņās cērptu pretinieku. Nemitīgā ieroča svadžoņa saistās ar patsāvīgu naudas šķindoņu. Lai nodrošinātos ar ieročiem, īpaši aktuāls šis jautājums bija zemēs, kur nebija kalna dzelsrūdes iegūs iespēju. Latvijas teritorijā dzels sārņi atrasti visās dzels laikmeta apmetnēs. Tas liecina, ka dzels no burva rūdes savām vajadzībām ieguva ikvienā pilsnovadā. Kalēja amats bija īpašā cieņā, jo tieši kalējs bija tas meistars, kurš nodrošināja vīrus ar ieročiem, darinātiem no vietējās dzels rūdes, gan no ievestiem materiāliem. Varena un stipra koka pils kalnā, pils, kurā dzīvo novada drosmīgais un karevīgais valdnieks un viņa saime, kas paļaujas uz sava valdnieku un viņa karadraudas spējām aizsargāt pārējos no tuvāku un vai tālāku kaimiņu uzbrukumu. Tāda ir vīzija par Senlatvijas tautu nocietinājumiem. 13. Gadsimta pilī visticamāk mita valdnieks un viņa karadrauds, un no šo vīru spējām pasargāt savus ļaudis arī savā ziņā bija atkarīga attiecīgā pilsnovada varenība. Jo vairāk pilskalnu kādā reģionā, jo tas liecina par militārismu un sociālās hierarhijas nozīmi sabiedrības dzīvē, jo vairāk uz dienvidiem, jo hierarhiskāk. Bija uzveidot sabiedrību, un te ar vien lielāku nozīmi bija karošanai, kurā iesaistīti vīrieši. Sabiedrības hierarhijai bijusi sava nozīme un novada vadoņa sievai sava loma. Augstākās kārtas sievietes nodarbojās ar ikdienišķiem darbiem,
verba auda, audzināja bērnus un gatavoja ēdienu. Turklāt daudzām notarbēm bija ne tikai praktiska, bet arī simboliska nozīme, pat mitoloģiska nozīme. Atsaucoties uz kristīgo tradīciju, visas sievieši neatkarīgi no sociālā statusa piederums bija verbšanas rīki, jo saskaņā ar svētajiem rakstiem pēc izraidīšanas no paradīzes Ādams apstrādāja zemi, bet Ieva verba un audzināja bērnus. Līdz ar to verbšana viduslaiku un jauno laiku sākuma ikonogrāfijā un dažādos teoloģiskos apcerējumos tika uztverta kā metafora, kas raksturoja sieviešu dzimuma vietu pasaules iekārtojumā. No 12. līdz 13. Gadsimtam cilvēku kultūras Latvijas teritorijā bijis gana daudzveidīgs. Cepta rudzu maize, miežu plāceņi, vārīta miežu putra, audzēta lopi, audzēta arī rāceņu un pupas, kā arī lietotas meža ogas, sēnes, rieksti. Tomēr tas viss bija jāsagādā un lielākoties šīs nodarbības bija sievietes ziņā. Turklāt miltu malšana rokas cirnumās bija smags darbs un prasīja no sievietes tikpat daudz pūļu un laika kā verbšana. 1251. Gadā, kad Zemgaļa pirmo reizi slēdz mieru ar vāciešiem un piekrit uzņemt savā zemē soģis, 1272. Gada līgumā noteikumi bija daudz bargāki. Pils bija ne tikai savam laikam nepieciešams nocietinājums, bet arī varas un labklājības simbols. Laika gaitā pilskalni no vienkārši nocietinātas apmešanās vietas kļuva par saimnieciskajām, kā arī novada administratīvajām centriem. Jo spēcīgāk un labāk nocietināta pils, jo lielāka iespējamība, ka novada ļaudis būs pasargāta ienaidnieku uzbrukumu laikā. Ja sabiedrība spēja organizēties vērienīgu aizsargu būvju radīšanai, tā bija arī spējīga organizēties savas teritorijas aizstāvēšanai. Sabiedrībai noslāņojoties un laika gaitā arī pieaugot iedzīvotāju skaitam, visai kopienai vairs nepietika vietas pilskalnā. Uzskata, ka tie, kas smituši pilskalnā, atradušies augstākā sociālās hierarhijas pakāpē. 13. Gadsimta pilsnovados dzīvojuši pārsvarā novada dištildīgie un viņu ģimenes. Kopā ar dištildīgajiem mituši arī amatnieki, kas nodrošināja vadoņus ar smalkām rotām, ieročiem un trānām. Kā arī karadraudz, kas pasargāja briesmu brīžos, pieaugot savstarpējiem kariem, pieauga arī karadraudzes nozīme. Karadraudzes locekļi tāpat kā amatnieki dzīvojuši priekšpilīs, kuras izbūvētas pie vairākiem pilskalniem. Zemgalē 13. Gadsimta vidū bijuši 9 zemes – Silene, Žagare, Dobene, Spārene, Tervete, Dobele un Upmale, bet nebija valstisku veidojumu, kas aptvērtu visu Kuršu zemgaļu un Latgaļu teritoriju. Tieši vienotas valsts trūkums bija būtisks iemesls, lai krustneši spētu pakļaut Senlatvijas tautas. Senlatvijas tauta vēl no 9. Līdz 10. Gadsimtam atradās staigāšanas periodā un tikai 11. Gadsimtā sasniedz savas 12. Gadsimta ziemeļu robežas. Tāpēc arī Kuruši Latgaļu militārā organizācija un valsts ziemeļos varēja veidoties tikai 12. Gadsimtā. Tie jau 9. Gadsimtā bija paspējuši apmesties savās jaunajās dzīvesvietās un izveidot stipru militāru politisku valsti, kuru 13. Gadsimta sākumā vadīja Tervetes novada vecākais viestarts. Senlatviešu tautas vācu iekrošanas sākumā 12. Gadsimta beigās politiskā organizācijā bija apmēram 2 gadsimtus iepakaļ vāciešiem. Sabiedrības līderi pieņēmuši konkrētās teritorijas politiskos un ekonomiskos lēmumus,
Bet sapulcēs piedalījušies sabiedrības brīvie locekļi, kas bijuši lielākā daļa iedzīvotāji. Brīvajiem iedzīvotājiem vajadzēja piedalīties nocietinājumu būvē un aizsardzības pasākumos militāru konfliktu gadījumos, kā arī sirojumos. Sanlidvijas tautas bijušas pazīstams ar nodevām, kas maksātas sabiedrības virslānim, neiztika arī bez nebrīviem ļaudīm, gūstekņiem jeb dreļiem, taču to nav bijis daudz, jo izdevīgāk dreli bijis pārdot par 100 līdz 300 gramiem sudraba un par to iepirk karadraudzē nepieciešamo bruņojumu. Dreļi ņemt arī vēlākajos laikos. 1424. Gadā noteikts, ka par dreļiem nedrīkst ņemt kristiešus, un kopš 15. Gadsimta vidus Livonijas dokumentos dreļi vairs nav minēti. Pēc krusta kariem vietējie bijuši brīvi ļaudis, lai arī vairums piederēja pie zemniecības, brīvu ļaužu status apliecina tiesības nesāt ierocis. Ieroču nesāšanas tiesība liekšana zemniekiem patiesībā būtu neloģiska, jo viņi veidoja svarīgu Livonijas militārā spēka daļu, kaut arī ne tā kodola, un vienīgi kopš 15. Gadsimta ar vienu lielāku nozīmi sāk iegūt kara algotņi. Par zemgaļiem vienu no baltu tautām senākās rakstliecības ir skandināvu rakstu avotos, un tie ir stāsti jau no 9. Gadsimta, gan ticami, gan mazāk ticami. Tā bija tauta, kas gan pati devās karot, gan varonīgi aizstāvēja savus ļaudis pret iebrucējiem. Zemgaļu valoda izudusi 15. Gadsimtā, tas saistāms ar zemgaļu kolonizācijas laiku, par zemgaļu rakstību ziņu nav. Ir uzskats, ka latviešu valoda pamatā veidojusies tieši no zemgaļu valodas. Zemgaļu izsents tirgojušies ar tuvāku un tālāku zemju ļaudīm. 13. Gadsimtā zemgaļiem bija mazākas iespējas domāt par tirdzniecības darījumiem, ja nu vienīgi saistībā ar ieroču iegādi. 13. Gadsimta 50. Gados arī rietums zemgaļas novada ļaudis sajūt kristīgās ticības nesēja ekonomiskos spaidus. Pirmo reizi zemgaļi apņēmās maksāt mesls un uzņēma savās pilīs soģus nodevu iekasēšanai. Zemgaļi lūdza mieru un apsolīja maksāt nodevas. Notika arī pirmā zemgales zemļu dalīšana, kad likvidēja nelielo zemgales bīskapiju un to pievienoja Rīgas bīskapijai. Vācu varā rietumu zemgaļi bija līdz 1259. Gadam. Kad sacelšanās laikā zemgaļi izraidīja soģis no savām pilīm. No 1286. Līdz 1287. Gada ziemā vairākus tūkstošus liels ordeņa karspēks atkal centās ieņemt Tērvieti, bet nesekmīgi. Tajā pašā gadā zemgaļi gan kārtējo reizi neveiksmīgi vērsās pret Rīgu, gan paši nodedzināja Tērvietes pili un aizgāja no tās. 1290. Gadā Livonijas ordeņa spēki kopā ar kuršiem uzbruka Sidrabes pilī un novadam, kur bija patvērušies daudzi zemgaļi no citiem novadiem. Arī Sidrabes zemgaļiem nācās pamest un daudz devās trindā uz Lietuvu. Zemgale bija iekarota, bet tā bija izpostīta un tukša. Ir ziņas, ka uz Lietuvu izceļoja 100 000 zemgaļu.